Re! Viss ēters ir te! 1871. Gads, 10. maijs, un Baltijas vēstnesis raksta, ka Valkas pilsētas teatrī iestudēts pļaunieka darbs Līziņa un alunāna paša audzināta skolotāja Mārtiņa Ūdra vadībā. Un arī Jāņa Ruģēna prologs Cietiet brāļi būvējiet ar visu spēku. Zāle izrādījusies daudz par mazu, lai uzņemtu visus uz izrādi sanākušos. Bijuši gan muižnieki, gan mācītāji, pilsoņi, zemnieki un... Izrādes atlikums atvēlēts labdarīgiem nolūkiem. Jā, vērtīga ziņa. Arī pēc 150 gadiem. Un par Valkas pilsētas teātra jubileju. Ilze Strainga. Kur es ar jums esmu sazinājusies? Tagad savā darba vietā. Ar ko jūs strādājat? Policists. Es, teiksim, tā pats uzprastījos. Zināju, ka arī pilsētas teātris, tur pat gāju, prasīju, izrādīju interesi, nu, tad režisors sāka lēnām mani mīcīt. Valkas pilsētas teātra aktieris Vilis Daņīlovs jau 12 gadus teātri sauc par savējo. Ja nebūtu pirms 150 gadiem Valkā nodibināts teātris, tad dzīve būtu citāda, ne tik azartiska. Mēs esam uztaisījuši izrādi līdz galam, un pēc brīža mēs atkal tā, man tagad ir jauna vīzija, darīsim šitā, un mēs atkal sākam no jauna. Nu, negluži no jauna izveidojas tāds karkas, un tad mēs kad izrāda mīcam, un mums nav tā kā ir gatava un ar to apstājās. Nē, mēs turpinām to izrādu mīcīt un pārtaisīt vēl atkal. Lieli meistari strādājuši Valkas pilsētas teātri. Antmans Briedītis, Vils Lapenieks, Pēters Lūcis un vēl citas slavenības. Dzīvu teātra vēsturi jau 39 gadus uztur režisors Aivars Īkšelt. Visu savu radošo darbību, arī es, kamēr darbojos teātrī, ja, tad notiek sevis izpēte. Mēs esam teātris uz koferiem, jo mums ir ļoti būtiski šī starptautiskā teātra festivāla kustība. Mans meistars ir režisors Anatolijs Vasiljevs Maskavā, pie kur es esmu stažējies, un viņš ļoti man daudz mācīja par šo enerģētiku, kas nāk no skatuves, kas nāk no partneru un tā tālāk. Un mēs esam viens no tiem teātriem, kuri spēlējam ar kailām kājām. Tas ir neaprakstām, kas notiek ar cilvēku, kad viņš izjūt šo skatuves enerģiju, izjūt to visu skatītāju enerģiju. Režisori kamerzāles izrādes gaida un novērtē starptautiskos festivālos. Valkas pilsētas teātris ir arī vienīgais teātris Latvijā, kas vienlaicīgi izrādes spēlē dažādās valodās. Ja man sākotnē baidīja, kad jo ir starpība uz lielās skatus, skatītāji tālu, bet mēs jau tāds, nu, kā kamerzālē spēlēm, un skatītājs ir deg un priekšā, un tu redzēt, kādu viņiem ir attieksmi, kā viņi skatās, jā, tas baigi spēlē. Paliekoša vērtība Valkas teātra 150. Dzimšanas dienā būs tikko apstiprinātais ģērbonis. Teātra saita ar pilsētas ģērboni. Tik bruņinieks rokā tur gudrības tīstokli. Un āksta cepuru vēst par piederību aktieru brālībai. Un zvaniņi un zvārgulīši, tas jau ir mužīgais ceļš, tas ir skaņa tā enerģija, kas tiek nodot vienam no otru. Radoši spēku un izturību Valkas pilsētas teātrim 150. Dzimšanas dienā. Ilze Strenga, Latvijas televīzija. Subākai jubilē!